Valsts galvenā autoceļa A6 posma no Daugavpils līdz Nīcgalī tehniskais stāvoklis ir kritisks. Četru joslu autoceļš ilgstoši nav remontēts, kā rezultātā uz tā ir izveidojušās bīstamās bedres, izsitumi un nelīdzinumi. Valsts sijā Latvijas valsts ceļi tuvāko mēnešu laikā plāno izsludināt iepirkuma projektēšanai par ceļa rekonstrukciju. Projekts būs gatavs neātrāk par 2023. Gada beigām. Jautājums, kur aktualizē pašvaldību, ir radies no daudzām iedzīvotāju sūdzībām par gājēju pārejas vai cita veida risinājumu pieturā pagrieziens uz Kalupi. Šo autobusu un pieturu izmanto desmitiem cilvēku, kas pēc darba no Daugavpils dodas uz Līksnu, kā arī skolēni. Autobuss neienāk pašā ciemā, bet dodas uz Kalupi. Savukārt iedzīvotājiem jāizdomā, kā tikt pāri ceļam. Pāris gadus atpakaļ arī notika avārija, diemžēl letālām sekām. Jo vai redzamība slikta vai kāda cita bija problēma. Un tāpēc arī pagasta iedzīvotāju kopsapulcēs vairākas reizes šis jautājums tika iztirzāts, lai kaut kā varbūt nodrošinātu to pārēju. Pat laban iedzīvotāji spiesti šķērsot četru joslu autoceļu neatļautā vietā. Turklāt sadalošajā joslā ir izrakts grāvis, kas vēl vairāk apgrūtina iespējas to paveikt. Tagad mums ir orientieris, mums ir izdevīgi iet pretī tai mājiņai. Bet, lai tik līdz tai mājiņai, mums ir barjeru šo divus gadus jau kaut kā izrakuši grāvi. Pa to zaļo zonu, ja jūs pienāksiet klāt, jūs redzēsiet. Un tas ir, mums ir tāds apgrūtinājums, ka ne katrs var tikt pāri tam grāvim. Ir sevišķi tad, kad ir lietus, ūdens daudz un sniegs. Pēc Annas teiktā vienīgais tuvākais apējamais ceļš aizņem pusstundu, kas ir jāiet pa loku. Ne katrs var šādu attālumu veikt, un ikdienā neviens tādu apli neiet. Apgaismojums minētajā ceļa posmā nepastāv. O, tas grāvis. Ja ir sniegs, es, protams, vairāk sniega, kā šo ziemu bija daudz ļoti sniega. Mēs neredzam, kur iet. Un ja bija lietus arī, ja ir pilns sniegs, tas ir lietus, teiksim šitā te. Un daži, labi, es vēl varu tikt. Un tā nekādu reizi, teiksim. Mēs šitā te izmantojam viņu. Vēl pagājušā gadsimta 70. Gados, kad minētais ceļa posms tika būvēts, tika izveidoti uzkalniņi, topošajai pārbrauktuvei. Šajā vietā varētu ierīkot gaisa tiltu pāri ceļam, kas būtu drošs iedzīvotājiem vai turistiem. Latvijas valsts ceļi atteicās sniegt komentārus video ierakstam, bet iesūtīja skaidrojošu atbildi. Uzņēmumā skaidro, ka būvprojekta iecerē nav paredzēts gājēju tunelis vai tilts, bet gājējiem tiks nodrošināta ceļa šķērsošanas vieta. Lielāku un dārgāku būvju izveidi valsts ceļa uzņēmums pārliek uz pašvaldību. Ja pašvaldība uzskata, ka tās prioritātēs ir tuneļa vai tilta izbūve dotajā vietā, tā var slēgt sadarbības līgumu ar Latvijas valsts ceļiem un projektēt, kā arī būvēt tuneli vai pārvadu gājējiem, līdzīgi kā citas pašvaldības būvē ietves un velo infrastruktūru valsts ceļu nodalījuma joslā. Sevišķi vasarā mūsu parku apmeklē arī cilvēki, kuri brauc ar reizes autobusiem, ir arī grupas, kuri atbrauc. Tā kā gribētos, lai arī viņi droši varētu pārvietoties.